Ну, vēlāk varbūt sarunā. Līdī arī gan es esmu mazāk. Ar uguni un kustību! Ogotājiem un sieņotājiem pagājušajā nedēļas nogalē Pļaviņu novada Juču karjera apkārtnē esošajos mežos gadījās sastap zemessargus. Dabas velšu lasītāji bija liecinieki otrā zemessardzes novada bataljonu kolektīvajām mācībām Daugava 2009. Laikā no 17. Līdz 20. Septembrim trīs kainieku bataljonu – Gulbenes, Aizkrauklis un Jēkabpils karavīri trenējās, kā rīkoties apstākļos, kad ir jāsavalda naidīgi noskaņotas cilvēku grupas. Mācība leģenda vēsta, ka Pļaviņu novada Juču karjera apkaimē ir manītas nelielas naidīgi noskaņotas cilvēku grupas, kas ar diversijas paņēmieniem izrāda neapmierinātību pret valsts un pašvaldību darbu, radot sabiedrībā vēl lielāku spriedzi. Zemessargu uzdevums bija atrast šo cilvēku grupas un neutralizēt viņu iniciatīvu. Darbība notika aptuveni 40 kvadrātkilometros. Mācību vadītājs majors Uldis Almiņš skaidro, ka dabā zemessargi attiecīgi pēc iepriekš iezīmētās kartes izpilda pašu izplānotās darbības. Fiziski nosprauš darbības zonas robežas. Vajadzīgajos punktos mežu stigās nostājas atstarojošās vestēs tārpušie zemessargi. Es vajadzēs nomas, kad es pielāgojos tapidam. Tātad zariņi, viss mugurā, viss čiki šeit ekipējums, lai būtu viss nomaskēts. Ja? Pēc tam seko naidīgo cilvēku grupu meklēšana, jeb tā saucamā meža ķemmēšana. Karavīri nostājas rindā, veidojot nelielas atstarpes un dodas teritorijas izlūkošanā. Šajā procesā iesaista arī speciāli apmācītus motociklistus. Izlūkošanas laikā redzēto izmantojot rācijas vai lauku telefonus karavīri ziņo sakaru centram. Pretinieka pretestības gadījumā tiek izmantota arī munīcija tā saucamajiem meža ķemmētājiem palīdz mīnmetēji. Savukārt, ja cīņas laikā ir kāds ievainotājs, pirmo neatliekamo medicīnisko palīdzību sniedz profesionāli speciālisti, kas karavīrus apkalpo meža nomalē uzslietā teltī, bet vajadzības gadījumā ar speciālu transportu nogādā tuvākajā medicīnas iestādē. Mingrinājumu laikā tā dalībnieku ēdināšanai zemessargi izmantoja bataljonu lauku virtuves. Pēc mācībām secināts, ka zemessardzes karavīriem vairāk jāpiestrādā pie komandas darba veidošanas. 10 balu sistēmā dzīmi izcili, nesot saņēmis neviens, bet kopumā visi novērtēti uz 7 un 8, tātad labi. Dažiem šīs ārpus bataljona notiekošās mācības bija pirmās lielās, tādēļ izskanēja viedoklis, ka vingrinājumi būtu jāorganizē biežāk, jo tas karavīriem labāk ļauj izjust vienības garu, stāsta zemessardzes 56. Kainieku bataljona komandieris pulkvežleitnants Vents Kodors. Otrā zemessardzes novada bataljonu kolektīvajās mācībās Daugava 2009 piedalījās 202 zemessargi un 20 profesionālā dienesta karavīri. Mācību virsvadītājs bija pulkvežleitnants Gunārs Upītis.